Re, viss ēters ir te! Seši 59 daudzviet Latvijā turpina pamatīgi snikt. Nokrišņi mitējušies Kurzemes rietumos, kā arī no valsts dienvidiem snikšana pamazām beidzas, bet citviet Latvijā tātad sniega un šobrīd stiprākā snikšana Vidzemes rietumos un Rīgas apkārtnē, kur braukšanas apstākļi īpaši sarežģīti, redzamība slikta, ceļi apsniguši, slideni un gaisa temperatūra šobrīd no -4–5 grādiem Kurzemē un valsts centrālajā daļā līdz -7 grādiem austrumos. Dienas gaitā nokrišņu mākoņi pametīs jau visu Latviju vēl priekšpusdienā vietām neliels sniegs, bet, kā redzams, pēcpusdienā debesis pat vietām pārsvarā Kurzemē un valsts vidienē arī skaidrosies, brīžiem parādīsies saule un gaisa temperatūra pēcpusdienā no 0–1 grāda jūras piekrastē Kurzemē līdz -4–5 grādiem valsts austrumos. Arī Rīgā tuvākajās stundās snikšana beigsies, cerams, ka braukšanas apstākļi arī galvaspilsētā tad uzlabosies, dienā pat brīžiem parādīsies saule un gaisa temperatūra pēcpusdienā paaugstināsies līdz -2 grādiem, uz vakarpusi atkal kļūs vēsāks. Un vēl īsi par dažām turpmākajām dienām. Naktī uz otrdienu, tātad nākamnakt temperatūra no -8 līdz -2 grādiem, vietām nedaudz sniks, dienā temperatūra tikai piekrastē ap 0–1 grādu, pārējā valstī saglabāsies neliels sals. Un diezgan līdzīgi arī trešdien, kad vietām austrumos temperatūra sasniegs -9 grādus naktī, dienā no -4 grādiem Vidzemē un Latgalē līdz +1 grādam jūras piekrastē, un trešdien galvenokārt Kurzemē iespējams ne